Uzrunā personīgi savu auditoriju ar e-pasta mārketingu. Pasaulē pirmais komerciālais e-pasts tika nosūtīts 1978. gadā. Nepilnas 2 desmitgades vēlāk, internets un līdz ar to e-pasti jau bija kļuvuši pieejami plašai sabiedrībai, izmainot cilvēku komunikācijas paradumus un pavarot uzņēmumiem jaunas mārketinga iespējas. Šodien mēdz izskanēt viedoklis, ka e-pasta mārketings vairs nav modē. Patiesībā e-pasta mārketings joprojām ir pārliecinoši viens no populārākajiem un efektīvākajiem mārketinga veidiem. Tas ļauj sasniegt auditoriju tieši viņu elektroniskajās paskastītēs, kurās tiek ielaista tikai svarīga un interesējoša informācija. Kāpēc izmantot e-pasta mārketingu? E-pasta mārketings ir tiešām mārketinga paveids. Ar tā palīdzību var veicināt zīmola atpazīstamību, palielināt pārdošanu un nostiprināt klientu lojalitāti. E-pasta mārketings ir viens no finansiāli izdevīgākajiem mārketinga kanāliem, jo tas var atnest pat gandrīz 40 reizes lielāku peļņu nekā tajā ieguldīts. Kādā aptaujā 59% respondentu atzina, ka e-pasta mārketingam ir ietekme uz viņu pirkuma izvēlēm. E-pasta mārketings var palīdzēt arī veicināt mājaslapas vai sociālo tīklu profilu apmeklējumu. Lielā mērā e-pasta mārketinga efektivitāte ir saistīta ar tā pieejamību un popularitāti. Latvijā pagājušā gada sākumā e-pastu izmantoja 78% iedzīvotāju. No tiem vecuma grupā no 16 līdz 44 gadiem e-pastu izmantoja vairāk nekā 90% iedzīvotāju. Vēl viens e-pastu mārketinga efektivitātes iemesls ir tā nodrošinātā tiešā 1-pret-1 komunikācija ar saņēmēju. Cilvēki parasti izvēlas saņemt mārketinga e-pastus no tiem uzņēmumiem, kuru produktu vai radītais saturs tiešām interesē. Turklāt regulāri saņemot e-pasta ziņas no tava uzņēmuma, klientiem būs grūti par tevi aizmirst. Vērā ņemama e-pasta mārketinga priekšrocība ir tāda, ka šis kanāls ir teju pilnībā tavā pārziņā. Salīdzinājumam sociālo tīklu vietnēs tev ir ierobežotas iespējas ietekmēt, kas redz tavus ierakstus. Tur to kontrolē algoritmi, kas turklāt vēl laika gaitā mēdz mainīties. Pastāv arī risks, ka tavi sociālo tīklu profili var tikt izdzēst, un tu zaudē kontaktu ar saviem sekotājiem. Turpretī tavs e-pastu mārketinga adresātu saraksts vienmēr būs tavā rīcībā. Mārketinga e-pastu veidi. Pastāv dažādu veidu mārketinga e-pastu, jo tos var izmantot daudzveidīgiem komunikatīviem mērķiem. Šos veidus var iedalīt 3 kategorijās – reklāmas e-pasti, informatīvie e-pasti un automatizētie e-pasti. Reklāmas e-pasti. Bieži pielietots mārketinga e-pastu veids ir reklāmas e-pasti. Tos parasti izsūta plašai auditorijai, lai uzturētu zīmola atpazīstamību, atgādinātu par tirgotajiem produktiem un veicinātu interesi par jauniem produktiem. Tuvojoties īpašiem notikumiem kā Ziemassvētkiem, Mātes dienām vai 1. septembrim, izplatīti kļūst reklāmas e-pasti, kas informē par atlaidēm. Ar šiem e-pastiem var reklamēt arī tevis veidotu saturu, piemēram, bloga rakstus, webinārus vai e-grāmatas. Reklāmas e-pastu kampaņas var sastāvēt no 3 līdz 10 e-pastiem, kas izsūtīti dažu dienu vai nedēļu laikā. Īpaši aktīvā iepirkšanās laikā, piemēram, melnajā piekdienā dienas laikā var nosūtīt arī vairākus reklāmas e-pastus, bet mierīgākos periodos starp vienas kampaņas e-pastiem var būt vairākas nedēļas. Informatīvie e-pasti. E-pasts ir ērts kanāls, caur kuru izplatīt uzņēmumam svarīgus paziņojumus, piemēram, par gaidāmiem jauniem produktiem, izmaiņām pakalpojumos, problēmām mājaslapas darbībā vai pasūtījuma aizkavēšanos. Atsevišķs informatīvo e-pastu veids ir jaunuma e-pasti jeb newsletters, ar kuriem var informēt par tā uzņēmuma jaunumiem. Jaunuma e-pastu izsūtīšana regulāros intervālos, piemēram, reizi nedēļā, 1 vai 2 reizes mēnesī, palīdz uzturēt kontaktu ar tiem, kas pierakstījušies saņemt tavus e-pastus. Automatizētie e-pasti. Automatizētie e-pasti tiek izsūtīti, kad cilvēks izdara kādu noteiktu darbību. Tipisks piemērs ir apstiprinājuma e-pasts, kuru cilvēks saņem pēc pirkuma izdarīšanas e-veikalā. Automatizētie e-pasti ir arī tie, kuros tiek nosūtītas e-grāmatas vai citi bonusi, kas tiek piesūtīti par pierakstīšanos e-pastu saņemšanai. Reizēm uzņēmumi jauniem klientiem vai tiem, kas tikko pieteikušies mārketinga e-pastu saņemšanai, nosūta sveiciena e-pastu. Tajā var īsi pastāstīt par uzņēmumu, tā produktiem vai pakalpojumiem, kā arī ietvert kādu īpašu piedāvājumu. E-pasta mārketinga rīki. Teorētiski mārketinga e-pastus var izsūtīt tradicionālā veidā, izmantojot ikdienā lietotos e-pasta rīkus, kā Inbox, Gmail vai Outlook. Tas var būt pat ērti, ja e-pastu saņēmēju skaits ir neliels. Tomēr, kad saņēmēju skaits pieaug, var rasties problēmas. Šie rīki nav paredzēti masveidīgai e-pastu sūtīšanai, un parasti tiem ir noteikts limits, cik e-pastus dienā tu no tiem vari nosūtīt. Turklāt ir liela iespēja, ka ziņas, kas masveidā sūtītas no šiem rīkiem, nonāk saņēmēju spama mapītē. To tu noteikti nevēlies. Otra iespēja ir izmantot profesionālos e-pasta mārketinga rīkus. Tās ir platformas, kas ir īpaši paredzētas mārketinga e-pasta sūtīšanai. Tās nodrošina, ka pareizi noformēta mārketinga e-pasta ziņa neiekrīt spama mapē, kā arī tās piedāvā analītikas rīkus. Kā izvēlēties īsto e-pasta mārketinga rīku?
Ir pieejami pietiekami daudz e-pasta mārketinga rīku, piemēram, MailChimp, Sendinblue, Mailiet, HubSpot un daudzi citi. Izvēloties e-pasta mārketinga rīku ir ieteicams ņemt vērā vairākus aspektus. Ja vērts padomāt gan par tavu situāciju šodien, gan par nākotnes plāniem un iespējām. Lieliski, ja tava izvēlētā platforma var augt līdz ar tavu uzņēmumu. Cena. Svarīgs aspekts e-pasta mārketinga rīka izvēlē ir cena. Tā ir atkarīga no vairākiem faktoriem, tostarp tavu kontaktu skaita, izsūtāmā e-pasta apjoma, nepieciešamā tehniskā atbalsta un citām tehniskām niansēm. Ir arī daudz e-pasta mārketinga rīki, kam ir pieejama bezmaksas versija. Protams, tai parasti ir ierobežotākas iespējas kā maksas versijām, tomēr tas ir labs variants, ar ko sākt. E-pasta dizaina veidošana. Izdarot savu izvēli, ir jāpadomā par tavām e-pasta dizaina veidošanas prasībām un iespējām. Ja esi šajā jomā iesācējis, tev vispiemērotākās būs platformas, kur dizainu var veidot pēc drag and drop principa. Bieži ir pieejamas arī e-pastu dizaina sagataves, kuras atliek tikai nedaudz pielāgot tavām vajadzībām. Vienlaikus ir pieejamas arī platformas, kurās e-pastu dizainu var uzprogrammēt pats, izmantojot HTML. Auditorijas apjoms. Svarīgi ir pievērst uzmanību tam, cik daudziem saņēmējiem attiecīgā platforma ļauj izsūtīt e-pastus vienā piegājienā, kā arī cik daudzus kontaktus kopumā tu varēsi saglabāt. Šim skaitam noteikti nevajadzētu būt mazākam kā saņēmēju skaitam tavā sarakstā. Ja tu savu auditoriju vēlies iedalīt vairākos segmentos, jāskatās arī tas, kādas auditorijas segmentēšanas iespējas attiecīgā platforma piedāvā. E-pasta automatizācijas iespēja. Visbeidzot, ir svarīgi saprast, vai tu plāno izmantot e-pasta automatizācijas iespējas. Piemēram, vai tev ir svarīgi nosūtīt pirkuma apstiprināšanas vai sveicienu e-pastus. Ja plāno sūtīt arī automātiskos e-pastus, pārliecinies, ka izvēlētā platforma piedāvā tādu iespēju. Kam sūtīt mārketinga e-pastus? Lai sāktu sūtīt e-pasta mārketinga ziņojumus, ir nepieciešams izveidot sarakstu ar adresātu e-pastu adresēm. Ir svarīgi ievērot, ka visiem kontaktiem, kas iekļauti mārketinga e-pastu saņēmēju sarakstā, ir jāpiekrīt tur būt un saņemt no tevis e-pastus. To nosaka vispārīgā datu aizsardzības regula jeb GDPR. Tāpēc kontaktu sarakstu nekādā gadījumā nevajadzētu pirkt, bet gan tas ir jāsavāc tev pašam. Kā savākt auditorijas e-pasta adreses? E-pastu sarakstu visvienkāršāk ir savākt izmantojot pierakstīšanās formu tavā mājaslapā. To var ievietot dažādās vietās mājaslapā, piemēram, pirmajā lapā, pie bloga rakstiem vai kontaktu sadaļā. Var izveidot uzlecošo logu ar pierakstīšanās formu, kas parādās, kad apmeklētājs vēlas pamest lapu, vai, ja tev ir e-veikals, pierakstīšanās formu var ievietot lapā, kas apstiprina pirkumu izdarīšanu. Auditorijas e-pasta adreses veiksmīgāk izdosies savākt tad, ja apmaiņā pret tām piedāvās kādu bezmaksas labumu. Piemēram, piedāvāt cilvēkam nosūtīt e-grāmatu, ieteikumu sarakstu vai piešķirt kādu ekskluzīvu atlaidi. Par labu praksi ir uzskatāma dubultā pierakstīšanās mārketinga e-pasta saņemšanai. Tas nozīmē, ka cilvēkam, kas vēlas pierakstīties tava e-pasta saņemšanai, tas ir jāapstiprina divreiz, aizpildot pieteikumu anketu un noklikšķinot uz apstiprinājumu e-pastā nosūtītās saites. Šai praksē ir vismaz divi iegūmi. Pirmkārt, tu parādi, ka tev rūp savas auditorijas datu drošība, otrkārt, tas nodrošina, ka tavā sarakstā nonāk eksistējošas e-pasta adreses, izslēdzot drukskļūdu iespēju. Segmentē savu auditoriju. Kad tava mārketinga e-pasta auditorija ir kļūsi plašāka, var parādīties nepieciešamība to segmentēt. Tā tu varēsi adresātiem nosūtīt viņiem vispiemērotāko saturu. Auditoriju var segmentēt pēc demogrāfiskiem datiem vai iepriekš veiktām darbībām, piemēram, izdarītiem pirkumiem. Ir arī iespēja jau pierakstīšanas laikā lūgt cilvēkām norādīt, par kādām tēmām viņš vai viņa gribētu saņemt e-pastus un cik bieži. Veiksmīga mārketinga e-pasta izveide. Kad esam sapratuši, ka e-pasta mārketings var noderēt arī mums, izvirzījuši tā mērķus, ievākuši ieinteresētu klientu kontaktus un atraduši īsto e-pasta mārketinga rīku, ir laiks sākt strādāt pie pašiem mārketinga e-pastiem. Lai tie sasniegtu adresātu, tiktu izlasītu un izpildītu izvirzīto mērķi, ir rūpīgi jāpiestrādā pie dažādām niansēm. Temata rinda. Ārkārtīgi svarīgs mārketinga e-pastiem ir temata formulējums. Neveiksmīgi uzrakstīta temata dēļ ziņas var nonākt saņēmējas pamapītē. Tāpat, ja temats neraisa saņēmējam interesi, ziņa var tikt izdēsta netiekot atvērtai. Tematam ir jābūt tādam, ka saņēmējam raisa interesi un vēlmi ziņu atvērt. Tematam vajadzētu būt līdz 50 rakstījumiem garam. Tam var pievienot arī emociju ikonas, ja tas atbilst tavu uzņēmumu tēlām un auditorijai. Vienlaikus temata formulējumam nevajadzētu būt pārāk uzbāzīgam un tādētam uz pārdošanu, jo pretējā gadījumā pastāv risks, ka saņēmēji ziņu atzīmēs kā spamu. Tematā vajadzētu izvairīties no tādiem vārdiem kā bezmaksas, atlaides, atgādinājums, īpašais piedāvājums, kā arī valodas apzīmējumiem un daudz izsaukumu vai jautājumu zīmēm. Šīs lietas spama filtri var atpazīt kā spamu un iemest attiecīgajā mapītē. Sūtītāja nosaukums.
Saņemot e-pasta ziņojumus, mēs parasti pievēršam uzmanību sūtītāja nosaukumam. Tas mums palīdz izlemt, vai ziņa ir mums interesējoša, vai tā ir kārtējā spama vēstule. Radīt uzticību e-pasta saņēmējos var iekļaujot sūtītāja nosaukumā tava uzņēmuma nosaukumu. To var darīt vairākos veidos. Piemēram, var rakstīt tikai uzņēmuma nosaukumu vai uzņēmuma nosaukumu kombinēt ar reālā sūtītāja vārdu. Ieteicams visām e-pasta mārketinga kampaņām izmantot vienu sūtītāja nosaukumu un vienu sūtītāja e-pasta adresi. Ziņas priekšskatījums. Ir vērts piedomāt arī pie ziņas priekšskatījuma noformējuma. Priekšskatījums ir īsts e-pasta ziņas izgriezums, kas visbiežāk redzama mobilajos tālruņos pie paziņojuma par jaunu e-pasta ziņu. Arī tas var palīdzēt radīt saņēmēju interesi un mudināt atvērt ziņu. Ja ziņas priekšskatījumu neizveidos manuāli, tajā tiks parādīta ziņas pirmās rindas, kas var nenostrādāt pietiekoši efektīvi. E-pasta saturs. Strādājot pie mārketinga e-pasta satura, padomā, kādas ir aktuālās tēmas tavai auditorijai, kas viņu šobrīd interesē, ko viņi sagaida no tevis. Ņem vērā, ka vienā e-pastā vajadzētu koncentrēties tikai uz vienu tematu vai aktuālo jautājumu. E-pasta tekstu raksti tā, it kā tas tiktu adresēts vienam cilvēkam. Izmanto ikdienišķu valodu, vienlaikus saglabājot tavam uzņēmumam raksturīgo toni. Ir ieteicams sadalīt tekstu īsās rindkopās, kā arī izmantot aizīmes jeb bullet pointus. Izvairies rakstīt garus tekstus un iekļaut tajā pārāk daudz informācijas. Tu vari e-pasta ziņā iekļaut saites uz tīmekļa vietni, kur saņēmējs var atrast vairāk informācijas. Profesionālie e-pasta mārketinga rīki parasti piedāvā iespēju e-pasta sveicienu vai uzrunas sadaļā pievienot saņēmēja vārdu. Šo iespēju ir ieteicams izmantot, jo tā vēl vairāk pastiprina e-pasta mārketingam raksturīgo personīgo komunikāciju. Tāpat paraksta vietā ir ieteicams izmantot reāli cilvēku vārdu, nevis vienkārši uzņēmumu nosaukumu. E-pasta tekstu var papildināt ar atbilstošiem attēliem, kas atbilst e-pasta tēmai. Tiem noteikti ir jābūt optimizētiem visām ierīcēm. Tas nozīmē, ka iekļautajiem attēliem ir labi jāizskatās gan uz datora, gan planšetes vai viedtelefona ekrāniem. Aicinājums uz darbību. Mārketinga e-pasta ziņojumos, sevišķi, ja tie ir reklāmas e-pasti, ir ieteicams iekļaut skaidri formulētu aicinājumu uz darbību. Tā ir frāze, kas mudina saņēmēju veikt kādu darbību, piemēram, izlasīt bloga rakstu vai apskatīt jauno produktu. Ja ziņojumā iekļauj aicinājumu uz darbību, tas būtu jāliek divās vietās – pēc pirmās rindkopas un pašā ziņojuma beigās. Kad vislabāk sūtīt e-pastus? Ir vērts rūpīgi izanalizēt, kad ir piemērotākais laiks mārketinga e-pastu izsūtīšanai. Ir pieejami pētījumi par labākajiem laikiem dažādu veidu e-pastu izsūtīšanai. Piemēram, Omnisend ir izpētījuši, ka visefektīvākie ir mēneša pirmajā dekādē izsūtīti e-pasti. Citā pētījumā ir secināts, ka visbiežāk tiek atvērti otrdienās un ceturtdienās 10:10 un 15:30 sūtīti e-pasti. Tomēr jāatceras, ka tas, kas der vairumam, var nebūt pats labākais variants tavam uzņēmumam. Tāpēc būtu ieteicams izmantot pieejamos ieteikumus, lai uzsāktu savu ceļu e-pasta mārketingā, vienlaikus arī eksperimentējot ar laikiem un vērojot, kas strādā vislabāk tev. Rezultātu analītika. Ir svarīgi analizēt e-pasta mārketinga kampaņas rezultātus. Tie ļauj saprast, kas ir izdarīts labi un ko nepieciešams uzlabot. Lielākā daļa profesionālo e-pasta mārketinga platformu piedāvā analītikas iespējas, kur ir iekļauti dažādi rādītāji. E-pastu atvēršanas koeficients. Ideālajā gadījumā visai tavai auditorijai vajadzētu ar nepacietību gaidīt e-pasta ziņas no tevis un tās vienmēr atvērt. Realitātē tā parasti nenotiek. E-pastu atvēršanas koeficients jeb open rate parāda, cik liela daļa no visiem saņēmējiem ir atvēruši e-pasta ziņu. Šis rādītājs parāda, cik labas attiecības tev ir ar tavu auditoriju. Zems e-pastu atvēršanas koeficients nozīmē, ka tev vajadzētu padomāt, kā labāk sniegt tavai auditorijai pievienoto vērtību un viņus ieinteresēt. Klikšķu caurlaides koeficients. Ja tavā mārketinga e-pastā ir iekļautas saites uz tīmekļa vietnēm, tevi interesēs klikšķu caurlaides koeficients, jeb click-through rate. Tas parāda, cik liela daļa visu saņēmēju ir noklikšķinājuši uz šīm saitēm. Zems koeficients liecina, ka būtu jāuzlabo e-pasta teksts, lai tas ieinteresētu auditoriju uzklikšķināt uz saitēm. Atrakstīšanās koeficients. Vispārīgā datu aizsardzības regula nosaka, ka visos mārketinga e-pastos ir jāiekļauj iespēja atrakstīties no turpmākā e-pasta saņemšanas. Atrakstīšanās koeficients jeb unsubscribe rate parāda, cik liela daļa ziņas saņēmēju šo iespēju ir izmantojusi. Par labu atrakstīšanās koeficientu uzskata 0,5 vai zemāku. Ja tas ir pārāk augsts, ir ieteicams pārskatīt e-pastu izsūtīšanas biežumu un tavas auditorijas segmentus. Augsts atrakstīšanās koeficients var nozīmēt arī to, ka tava auditorija nesaņem to, ko gaidījusi. Padomā, vai tavu e-pastu saturs izpildu solījumu, ko devi, aicinot cilvēkus pierakstīties mārketinga e-pastu saņemšanai. Atliecienu koeficients. Gadās, ka dažādu iemeslu dēļ tavs e-pasta ziņojums nesasniedz adresātu. Atliecienu koeficients, ja bounce rate parāda, cik liela daļa izsūtīto e-pasta ziņu nenonāca līdz saņēmēja elektroniskajai paskastītei. Izšķir divu veidu atliecienu koeficientus – mīkstos atliecienus un cietos atliecienus.
Pirmajam atliecienu veidam ir īslaicīgs iemesls, piemēram, saņēmējam ir pilna paskaste. Citajam atliecieniem par iemeslu var būt, piemēram, neeksistējoša saņēmēja e-pasta adrese. Nobeigums. E-pasta mārketings ir lielisks rīks efektīvai komunikācijai un ilgtermiņa attiecību veidošanai ar tavu auditoriju. Tomēr atceries, ka tas nav kanāls, caur kuru masveidā sūtīt tikai reklāmas. Tev jāsniedz savai auditorijai to interesējošu informāciju ar pievienoto vērtību. Izmantojot e-pasta mārketingu pareizi, tu nostiprināsi savu klientu lojalitāti un palielināsi uzņēmuma peļņu.